īstenībā tagad, kad es biju armijā, es saprotu, ka no tās tehnikas, kas mums ir, no tām zināšanām, no tiem cilvēkiem, mēs esam labi. Tā kā mēs esam labi, mēs varam noturēties, tā kā mēs varam. Tas ir viens. Un otrs, viss ir ļoti, ļoti moderns. Varbūt atskaitot kaut kādas veidlapu datu sistēmas, tur ir viss jāsakārto. Četras veidlapas aizpildīt pēc kārtas katrai nodaļai, tas ir bišķi pat traku. Bet atskaitot to, man šķiet, ka mēs esam ļoti, ļoti spējīgi, mēs esam ļoti komplicēti. Barakas ir ļoti labi iekārtotas, vēl pie tām jaunieši, tā, kas saprot, būs ādižos, vai ne? Nu, tas jau ir Gucci gals, tas jau ir NATO labais gals, mēs tur bijām Alūksnē, vai ne? Tur, protams, nav tik kruti, cik ir ādižos, bet no ādižos jums būs tā īstā sajūta, un tā sajūta, nu, kam on, tur apkārt ir NATO, tās visspēcīgākā militārā alians vispār pasaulē, kas ir kad ir eksistējis. Man liekas, viņi spēcīgāk pa mongoļiem pat ir, vai ne, kad mongoļi tur gāja pāri visai pasaulē.